Tas ir mans Filips. Tas ir mans virtuves labākais draugs, pilnajā vārdā Filips Kitchen Machine. Kāpēc tas ir mans virtuves labākais draugs? Ļoti vienkārši, tam ir tik ļoti daudz funkcijas un tas ir tik ļoti noderīgs, ka tas spēj aizstāt vienu veselu cilvēku virtuvē. Piemēram, šeit ir blenderis, šeit ir mikseris, šeit ir mazais blenderis, jeb kafijas dzirneviņas, ar kurām es varu sagatavot ļoti interesantas lietas, kuras citi nevar, kuriem nav tāds. Piemēram, bazilika eļļu. Šeit ir tikai baziliks un eļļa, bet tas labums ir tāds, ka šis aparāts spēj sasmalcināt baziliku līdz tādam līmenim, ka mēs neredzam šeit bazilika daļiņas, un mēs redzam tikai skaistu zaļu eļļu. Vai arī, piemēram, otra ļoti noderīga lieta, kuras izmantoja gan bieži, ir mikseris. Man tā kā man ļoti nepatīk pašai miksēt lietas, un tas aizņem arī daudz laika un roku spēku. Šeit es varu vienkārši ielikt putkrējumu vai olu baltumus vai jebko citu un ļauj to izdarīt Filipsam un gala rezultātā vienkārši sagaidīt savu kūciņu. Arī tev ir iespēja izmēģināt Kitchen Machine. Meklē saiti aprakstā.